Čau! 52 pakāpienos. Es Kristīna. Un es Jolanta. Šodien parunāsim par 52 pakāpienu metodēm darbam skolā. Kā redzat, ir vairāk materiāla, bet visam pamatā ir 52 patiesības. Kā pedagogi ir uzsākuši savu, es gribētu teikt, pieredzes un izdomas bagāto piedzīvojumu kopā ar 52 pakāpieniem savās mācību stundās. Lai gan sākotnēji mēs nebijām plānojuši šos materiālus tieši pedagogam, bet laiks rādīja, skolotāji sāk izmantot to savā darbā, un nevilšus mēs tikām pie karjeras atbalsta gada balvas par savu metožu iespējamu integrēšanu darbam skolā teju katrā priekšmetā. Jā, 52 patiesības, tā ir pasaku grāmata. Mēs uzdrošinamies teikt, ka tās ir pasakas, uz izaugsmes domāšanu vērstas, mūsdienīgas, domāt un rīkoties mudinošas pasakas, stāsti, kas radušies mūsu ģimenēs, mūsu ikdienās, ko mēs esam papildus pievienojuši katram šim stāstam un piedzīvojumam, klāt kādu nelielu atziņu vai kopsavilkumu, ko tad no šīs situācijas mēs varam mācīties, kā jau mēs arī no citādām metodēm zinām, kā paraudzīties uz konkrēto situāciju nedaudz no citas puses, no citas skatu leņķa. Un tā kā mēs ticam, ka caur spēles veida metodēm mācīties ir daudz aizraujošāk un iespējams arī daudz vieglāk, tad šīs metodes mēs saredzam skolā kā neatņemamu sastāvdaļu. Lai parādītu tīri priekšstatam, kā tas darbojās, mēs parādīsim vienu veidu, kā no pasakas nonākt līdz dažādām metodēm. Šoreiz es izvēlējos pasaku ar nosaukumu Mana instrumentu kaste. Laika taupīšanas nolūkos nelasīšu visu pasaku, bet gan tikai īso atziņu, kas, starp citu, katrā pasakā ir iekrāsota zaļā krāsā, steidzīgajiem, lai ātri saprastu, par kādu tēmu, par kādām prasmēm vai kompetencēm runā konkrētā pasaka. Par instrumentu kastes galveno atziņu kalpo šāds teikums. Atver savu instrumentu kasti, ņem ārā visas savas prasmes un zināšanas un liec tās lietā. Citādi kļūsi par kamieli zoodārzā. Kādēļ šāds salīdzinājums? Lasi pasaku pilnā garumā, bet tālāk, ko ar šo visu iesākt, pastāstīsim. Tad seko pats svarīgākais, ja skolotāji visaugstāk vērtētais materiāls saucās špikers pedagogam. Tas nozīmē, ka ir materiāls, kur ir redzams šo pasaku saraksts un visas skolas kompetences, skola 2030 kompetences, gan caurvīju prasmes, gan vērtības un tikumi. Un, piemēram, ja es gribētu lasīt par kādu konkrētu tēmu un šodien runāt ar skolēniem, piemēram, par pilsonisko līdzdalību, es atrodu, kurā pasakā tas ir un lasu atbilstošo pasaku. Šajā gadījumā mēs runājam... Pasaka numur 40. Varbūt tu vari pateikt priekšā, par kādām prasmēm mēs runājam? Jā, šeit mēs runājam par jaunradu un uzņēmēju spēju, par pašvadītu mācīšanos, par sadarbību, par pilsonisko līdzdalību, atbildību, centību un vēl. Katrā pasakā ir vairākas no šīm prasmēm, bet šis ir tas pedagoga iecienītais materiāls, kurā ir špikers. Kāpēc es saku špikers? Tāpēc, ka tas satur ideju lapas. Tas nozīmē, ka skolotājs tiek pie idejām, ko tad tālāk darīt. Tātad Jolanta nolasīja pasaku, Mana instrumentu kaste, un tālāk skolotājs atver špikeri un apskatās. Tātad pasaka, Mana instrumentu kaste. Ko satur ideju lapas? Satur sarunas, ko mēs varam runāt klasē ar skolēniem par šo konkrēto tēmu, kā arī konkrētus uzdevumus. Tātad šajā piemērā es nolasu, piemēram, tās sarunas ir, vai cilvēks var sasniegt savus mērķus tikai lasot gudras grāmatas un klausoties citu padomos. Kas vēl nepieciešams? Nākamā diskusijas tēma, kurš atbildīgs par tavas instrumentu kastes papildināšanu? Vai instrumentu kastei ir noteikts izmērs un ietilpība? Un kas ir tavas prasmes, kuras tu šobrīd aktīvi neizmanto? Vai uzdevumi, un atkal tās ir tikai idejas uzdevumiem, un skolotājs pielāgo savas klases vecumam, vēlmēm, prasmēm. Tātad uzdevumi ir, ko iespējams veikt klasē, grupā. Piemēram, izvirziet vienu kopīgu mērķi un veidojiet jūsu klases instrumentu kastes sastāvdaļu sarakstu. Tas būs jūsu prasmju un talantu saraksts, ar kuru palīdzību katrs varēs iesaistīties jūsu kopīgā mērķa sasniegšanā.
Vai arī ir uzdevums, ko var veikt individuāli, izveido kādu sava mērķa sasniegšanas plānu. Tā tu uzreiz palielinās iespējamību sasniegt savu mērķi par 30%. Tās ir tikai idejas, no kurām skolotājs tālāk izlemj, ko ar savu klasi darīt. Tā kā pedagoga komplektā ietilpst grāmata, ideju lapas un vēl arī atsevišķas citas metodas, mēs tūlīt palūkosimies arī, kā secīgi tās izmantot un integrēt kopējā nodarbībā. Bez grāmatas nākamais solis iespējams šo konkrēto prasmju attīstībā vai identificēšanā var palīdzēt asociatīvās kartītes, kas ir 52 zīmējumi, ar kuru palīdzību mēs aicinātu klases dalībniekus, skolēnus, jauniešus izvēlēties, piemēram, 3 kartītes pēc savas izvēles, kuras vislabāk raksturo viņa šī brīža situāciju vai to vēlmi kādu no kompetencēm sasniegt. Un, attiecīgi, arī veidot sarakstu, kas tad ir šīs kompetences, kuras konkrētais jaunietis vēlas pastiprināt, attīstīt vai pilnveidot, lai attiecīgi nonāktu. Nu, piemēram, tātad es kā skolēns saprotu, ka es gribētu attīstīt publiskās runas prasmes. Man, piemēram, viņas nav. Es viņas ieraugu kartītē, kur es, piemēram, redzu, ka, jā, lai es pakāptos tālāk, man ir nepieciešamas publiskās runas prasmes. Jā, un šādi izmantojot asociatīvās kartītes, jauniešiem ir iespēja identificēt šīs prasmes un tālāk jau arī meklēt instrumentus, kā nonākt līdz šo prasmju pilnveidošanai un izkopšanai. Un, protams, ejot tālāk, nu, ja šīs prasmes man vēl nav, iespējams, priekšā ir kāds šķērslis, kāpēc es to vēl neesmu sasniedzis. Un tad mums arī ir 2 instrumenti, kas ietilpst lielajā skolotāju komplektā, bet skolotājs pats izvēlās, kuru no šīm sadaļām viņš vēlas, kuru no šīm šķēršļu apiešanas metodēm, vai nu tās ir kartītes, maini vai smaidi, vai nu tās ir kartītes ar tekstu, ja 52 atrunas. Tad skolēns atbilstoši atrod to, kas ir šķērslis viņa prasmju sasniegšanā. Jā, mēs jau sīkāk iepriekšējos video, runājot tieši par specifiskām kartītēm, demonstrējām, kā tieši izmantot tās, lai atrastu, identificētu savus šķēršļus, atrunas un kā tos mazinātu vai pārvarētu. Bet jā, tad lielais skolotāju komplekts sastāv no šīm 4 metodēm, tikai no kartiņu metodēm pedagogs izvēlās vienu, vai nu 52 atrunas, vai maini vai smaidi. Kā pamanījāt, vēl viens kartīšu komplekts nav pieminēts, un tās ir 52 pakāpienu kartītes. Kam palīdz šīs, vai ko darīt pedagogam ar 52 pakāpienu kartītēm? Un tās ir, mūsuprāt, tādas noslēdzošās kartītes, ar kurām iedot cilvēkam to mazo impulsu, saprast, kurā no dzīves svarīgajām jomām šī prasme man būtu jāattīsta. Un kas ir tās kartītes? Tās ir mazas ieradumu veidošanas kartītes par 4 svarīgām dzīves jomām. Veselība, finanšu pratība, attiecības ar sevi un citiem un pašattīstība. Jā, un tādā brīdī, kad jaunietis vai jebkurš grupas dalībnieks ir sapratis, kas ir tās prasmes un kompetences, kuras es īpaši vēlos attīstīt vai pilnveidot, saprotu, kurā no šīm 4 jomām šī prasme ir, un attiecīgi tālāk ar 52 pakāpienu kartītēm strādāju principā visa gada garumā, jo 52 pakāpienu kartītes ir 52 gada nedēļām, lai attīstītu savus ieradumus, izveidotu uz attīstību un mērķu sasniegšanu, uz pozitīvu virzību, orientētus savus ikdienas soļus. Un kā jau mēs teicām, mēs ļoti ticam pedagogu radošumam. Tas nozīmē, ka šīs ir tikai idejas kombinācijām, bet tas, ko mēs esam redzējuši tuvu vairāk kā 500 skolotāju darbā, ka viņi tiešām atrod katrs savu veidu, kā šo komplektu integrēt un kā padarīt mācību stundas vieglas par svarīgo, bet viegli. Jā, un vēl viena ārkārtīgi interesanta lieta, kas arī starp citu nāk pedagogi no jūsu ideju lādes, ir vienas tēmas vai viena materiāla vai metodas integrēšana dažādos mācību priekšmetos vienlaicīgi, sadarbojoties vairāku priekšmetu skolotājiem, un mums ir fantastiski piemēri, kā fizikas skolotāji ar matemātikas skolotāju sadarbojās klases audzinātāji, klases vecāku sapulcē,
lasa pasaku un mudina vecākus domāt par bērnu prasmēm un par vecāku prasmēm, kas dažkārt arī pieklabo, it sevišķi runājot un domājot par savstarpēju komunikāciju, sapratni un sadarbību ar jauniešiem. Tāpēc, skolotāji, šis ir instruments jums. Esam radoši, sadarbojamies savā starpā un veidojam aizraujošas mācības stundas. Kopā ar 52 pakāpieniem. Tiekamies! Es nezinu, man ir tukšums galvā, ko es tam saku. Vai nebija skaisti? Man liekas, ka vajag neko pielikt, neko atņemt.